Re, viss ēters ir te! Turpinoties sniegšanai, tātad šorīt daudzviet uz braukšanas ceļiem ir grūtības un ir apgrūtināta braukšana. Vairāk par to pēc brītiņa jau arī saruna ar Annu Kononovu. Par laikapstākļiem, tad šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, vietām arī nedaudz sniegu un arī dienas laikā debesis saglabāsies mākoņainas. Brīžiem gan tās skaidrosies, bet daudzviet ir gaidāmi nokrišņi galvenokārt sniega veidā. Kurzemes piekrastē un arī Kurzemē dienas gaitā vietām sniegam pievienosies arī slapsniegs. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē paaugstināsies līdz +2, +3 grādiem piekrastē, Kurzemes vidienē, valsts centrālajā daļā, kā arī valsts austrumos dienā gaisa temperatūras vārstīsies ap 0, nedaudz virs un brīžiem vietām arī nedaudz zem 0. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, rīta agrumā gan sniga, gan arī putināja. Arī Rīgā ir izveidojusies pamatīga sniega kārta, vietām tā ir no 15 līdz 20 centimetriem, bet dienas laikā brīžiem debesis skaidrosies un nokrišņi ir gaidāmi galvenokārt vakarpusē. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra ap 0, līdzīgi tā saglabāsies arī dienā.